Īsti ziemīgās un cīņas spara pilnās sajūtās Viešūra kalnas lidotava aizritējis otrais Salvija Stradiņa piemiņas turnīrs hokejā, kas vienu vietu pulcē viņa ģimeni, draugus un bijušos darba un komandu biedrus, kuri līdz ar Salvi toreiz un arī tagad patiesi apliecina mīlestību uz hokeju. Ir atbraukuši viņa draugi, viņam mīļās komandas, ar kurām viņš spēlēja gan glābēju, ugunsdzēsēju izlase, gan Madonas puiši, gan arī jau tā, pat kā pagājuši gadi ir ērgļi, un no mētrienas ir komanda, un starp citu Salvis arī bija paguvis arī uz mētrienas ledus mazliet paspēlēt, un tā kā esam priecīgi, ka turpinās, ka jau izveidojusies kā tradīcija, var teikt, un prieks, ka tie ir tieši komandas biedri, kuri jau janvārī jau sāk rosīties, ka nāk februāris, Salvi dzimšanas dienas mēnesis, ka ir atkal jārosās, jāorganizējas, un tā mēs kopā ar viņiem arī lielisku turnīru uztaisam. Varbūt šis ledus ir tādā vairāk draudzīgā atmosfērā. Protams, katram gribas uzvarēt, bet neiztiek arī bez tādā draudzīgās pleca sajūtas. Un, protams, nu, jau tradicionāli, uzsakot turnīru, mēs ar klusumā brīdi pieminējam gan Salvi, gan citus mūsu kolēģu, kuru vairs nav starp mums piemiņu. Hokejs neapšaubāmi bija Salvija dzīves lielākā mīlestība un arī likteņa pavērsiens, jo tieši ledus laukumā spēles laikā Latvijas izlases izcilā uzbrucēja vārdā nosauktajā Rīgas Sergeja Žoltaka vidusskolā stāja pukstēt viņa sirds. Salvis bija viens no komandas līderiem un viņš ar hokeju jau, nu, nezin gadus jau sen, un viņš ņēmās un spēlēja. Un viņš arī bija mums kā lai pasaka, nu, vadonis vairāk vai mazāk. Ja Uģis mums ir kapteinis, jā, tad, nu, Salvim bija asistents, jā, un viņš komandu varēja saporināt, viņš komandu vienmēr pavilka, un viņam bija tas entuziasms viss lielākais, kas varēja būt. Laikam viņam viss dzīve bija svarīgs. Viņš viens no tiem cilvēkiem, kuriem, ja dara, tad dara, ko darbā, ko hobijos, ko ģimenē, un tā viņu divos vārdos arī var raksturot, ja dara, tad dara no sirds. Tos var Salvija kolēģi, ar kuriem plecu pie pleca teju 20 gadu garumā valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas apliecināts gribas spēks, vīrišķība un stiprums, ko līdz ar mīlestību pret hokeju šobrīd tālāk nes viņa dēls Raivo. Man ir ļoti liels gods šeit spēlēt un tā kā būt daļa no šī turnīra. Un mēs visi kopā šeit esam sanākuši, lai parādītu to, cik ļoti mēs respektējam tēva ieguldījumu hokejā. Un visi zina, cik ļoti viņam hokejs bija tūs. Tieši Salvis bija tas, kas savu dēlu uzveda uz ledus, un viņi arī spēlēja vienā komandā. Nu, un tagad tas viss turpinās, paudzes iet uz priekšu. Man arī šogad ir liels prieks, ka ir arī lielāks, kuplāks atbalstītāju līdzjutēju pulks, jo ir meitenes līdzi, mammas, sievas ir līdzi, un jo te jau visiem ir ko darīt, ne tikai skatīties hokeju. Un tiesa Viešūra kalns ar sakārtoto infrastruktūru un sporta aktivitāšu iespējām tik tiešām ir ideāla vieta gan ģimenes atpūtei, gan šāda veida sacensību rīkošanai, taču šoreiz viss akcents uz hokeju, kam Madonas pusē entuziastu netrūkst. Novadā hokejs, nu, viņš nav redzams, jo cik mums tā ziema ir, divas, trīs, pagājušajā laikam bija divas nedēļas. Aizpagājušajā divas, ja nemaldos, bija laukums. Ja, nu, hokeja kluba Madona jau spēles, visas notiek Ogrē, Rīgā, Daugavpils čempionātā mēs arī spēlējam divas čempionātos. Un tāpēc varbūt mēs neesam tik daudz pamanāmi, bet, nu, spēlējam. Entuziasms dzīves, braukājam, cīnamies. Kā uzsver Igors, hokeja komandā Madona spēlē vien novadnieki, un tas piedod, jo īpašu piederības sajūtu un vēlmi vien ar saviem spēkiem maksimāli apliecināties. Mūsu ģerbonīts, jā. Mēs esam mērtiecīgi, mēs visu ejam līdz galam, cīnamies līdz galam, lai kā mums ietu. Tomēr mēs esam kā komanda, jā, un braucam un spēlēm draudzīgi, un 99% mums ir madonieši. Jā. Ir divi leģionāri gan ir, jā, bet tas ir tikai divi no visas komandas. Pārējā ir, kas dzīvo Rīgā, bet bijušie madonieši, jā, un
tā nav, ka tur baigi mēs to sastāvu meklējam, visu praktiski Madona ir Madona un spēlējam madonieši. Un iespējams tieši šī kopības sajūta plecu pie pleca, spraigi un azartiskējot uz mērķi, arī šoreiz ir pamats pārliecinošai uzvarai, aiz sevis atstājot pagājušā gada līderus Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta komandu. Kā piebilst organizatori, šāds cieņas apliecinājums Salvim turnīra veidā var īstenoties vien sadarbībā. Tādēļ paldies Madonas noda pašvaldībai, akciju sabiedrībai Latvijas Valsts Meži, Krodziņam Šlāgeris, Viešurkalnam un ikvienam, kurš godinot Salvijas Tradiņa piemiņu, bija klātesoši domās vai darbos.